Otavas konvencija tika pieņemta 1997. gadā. Tas bija 20. gadsimts, un mīnas ir tāda 20. gadsimta viena no lielajām problēmām. Jo visos lielajos bruņotajos konfliktos 20. gadsimtā mīnas tika pietiekami plaši izmantotas. Bija armijas, kas nomīnēja, pašas aizmirsa, kuri mīnējušas, arī bradāja pāri pēc tam šīm te mīnām. Bija armijas, kas zīmēja precīzas kartes, bet tas 20. gadsimts kartes bija papīra formātā. Bruņoto konfliktu rezultātā ļoti bieži šīs kartes aizgāja bojā, un neviens nezināja, kur ir šie mīnu lauki. Un vēl pēc tam 100 gadus mēs varam uz šādiem pārsteigumiem uzdurties. Tagad ir 21. gadsimts, daudz kas ir mainījies. Protams, es nezinu, kā tas notiek agresoru pusē. Varbūt, ka viņi arī šobrīd nomīnē un nezinu, ko viņi ir mīnējuši. Bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Latvijas bruņotie spēki, ja viņi noliks kaut vai vienu mīnu, viņi zinās līdz centimetra precizitātei, kur šī mīna atrodas. Ja viņi izvietos tūkstošiem mīnas, arī tās viņi zinās precīzi līdz centimetram pēc koordinātēm, kur šīs mīnas atrodas. Tad, kad nebūs tāda nepieciešamība, jebkurā brīdī katru mīnu varēs deaktivizēt, un nebūs tā, ka pēc 100 gadiem mēs tur ogojot, seņojot vai ejot apsveikt draudzīgo kaimiņu pāri robežai, uzdursimies uz kādu no Latvijas bruņoto spēku izliktajām mīnām. Tādēļ par to pilnīgi nebūtu jāuztraucās. Otavas konvencija tātad paredz aizliegumu mīnas ražot, uzglabāt, izplatīt, izvietot. Nav teikts, ka mums visas šīs stadijas būs jāizmanto. Es pat ļoti ceru, ka mums būs tikai iespēja viņas ražot, uzglabāt, iespējamiem uzbrucējiem tādā veidā varbūt arī kaut kādas bažas raisīt, ka viņas var tikt izvietotas, bet tā ir tikai iespēja. Bet par izstāšanās procedūru, kāpēc tas ir steidzīgi, tātad Otavas konvencija paredz, ka izstāties mēs varam tikai tad, kad esam pieņēmuši lēmumu un pēc 6 mēnešiem, kad esam paziņojuši visām pārējām dalību valstīm par izstāšanos no šīs konvencijas. 6 mēneši tas ir pietiekami ilgs laiks, kad atkal nekas nenotiks. Un, ja šajos 6 mēnešu laikā valstī rodas kāds bruņots konflikts, tas nozīmē, ka izstāšanās stājas spēkā tikai pēc tam, kad šis bruņotais konflikts ir beidzies. Un tas ir arī, es pieļauju, viens no iemesliem, kāpēc Ukraina, viņai pat nav vērts pieņemt tādu lēmumu par izstāšanos no šīs te konvencijas, jo pat ja 2014. gadā Ukraina būtu nolēmusi izstāties no Otavas konvencijas, šī izstāšanās vēl aizvien nebūtu notikusi, jo bruņots konflikts tur ir visu laiku. Tādēļ nepieļaujam arī mēs šādu kļūdu un aicinu pieņemt lēmumu par izstāšanos. Paldies!